Nu ko, vasaras izskaņā Latvija pāršaukus vēsts, ka pavisam drīz jau novembrī būs konkurss pilnām sievietēm. Vairāk par to, protams, zin stāstīt Inta Fogele. Tātad miss pilnība, ja, ir konkurss? Nē, nav miss un nav missis. Tāpēc, kad šajā konkrētajā gadījumā galvenais ir tas, lai sieviete labi sadzīvo ar savu ārienu, ar savu komplekciju. Jā, un lai būtu pozitīva, atvērta, enerģiska, uzņēmīga, smaidīga un bez kompleksiem. Tad, piemēram, miss konkursā ir tur viss skaidrs 90, 60, 90, ja es jā, atceros pareizi. Jā, jā, tu atceries pareizi. Tad, kad tu piedalījies konkursā, tad arī bija. Jā, un arī tagad vēl ir tāpat, jo paralēli iet atlase arī uz Miss un Mister Latviju. Jā, bet šis konkurss ir kā reizi mēs spriedām, kādu varētu būt nosacījumu. Jo es esmu redzējusi tādu konkursu Taizemē. Uzvarētāji bija 120 kg, tas bija fantastiski, vienkārši fantastiski, bet man neienāca prātā, ka to varētu darīt. Bet sakarā ar to, ka bija tas televīzijas šovs, Sarmīte sameklēja mani, viņa nebija, nu tā kā konkrēti nebija ideja, viņa izkristalizējās, un tad mēs sēdējām visu kopā un funktierējām, kā varētu nosaukt, jo nav jau tāda īpaša vārda latviešu valodā, ja? Un tagad ir tā, ka mēs izdomājam, ka tā ir pilnība, ka tas ir cilvēks, kurš jūtās labi un sadzīvo to, kāds viņš ir. Nezaudējot tādu pozitīvu attieksmi pret visapkārtējo pasauli. Bet tomēr, nu, parametri? Parametri mums bija kā reiz, izejot no tā, kad man visu laiku tie 90, 60, 90, tad šeit es piedāvāju un pārējām mūsu komanda akceptēja no 90, bet kilogramiem. Tad, cik es arī saprotu, no tevis teiktā pasaulē, piemēram, starptautisks nav šis te pasākums? Es neesmu dzirdējusi, mēs esam meklējuši, jā, Google, jā, bet es neesmu dzirdējusi, taču es varu pateikt vienu, es esmu runājusi ar saviem kolēģiem, kas dažādas konkursus organizē citās valstīs, jā, un viņi grasījās jau uz šo sūtīt dalībnieces, es saku, stop, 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 es saku, mums jātiek vismaz ar kaut kādu mēģinājumu, un jāsaka, ka pie tā, ka tikai mēs mājas lapā, Miss LV bija vispār informācija reāli, jā, vēl šur tur bija pateikumam. Es pat nebiju pārliecināta, vai vispār kāda pieteiksies. Es neesmu skaitījusi, jā, bet bija ļoti daudz ieinteresētu sieviešu, un tas bija viens no kritērijiem, tā viņu attieksme, jā, un tāds pozitīvisms. Un es domāju, šajā te depresīvajā laikā, kurš ir ap mums, kad visi staigā krungainām pierēm un visiem ir negācijas, jā, spēja par sevi pasmaidīt ir vajadzīgi vairāk, man liekas, nekā jebkad. Un šīm sievietēm tāda ir, un es ceru, ka viņas to saglabās. Un kad es atlases dienā, man liekas, jautāju, vai dabūs gatavu, ja vajadzēs, jo konkursu fināls ir paredzēts sadarbībā ar Dejo Nost, Sarmītes partneri, horeogrāfu un profesionālu dejotāju Denis Tumukov. Jā, ja nu pēkšņi vajadzēs iet ārā kabarē stilā, visas bija gatavas. Bez problēmām šodien preses konferencē. Man jāsaka, ka Latvijā vienīgais ražotājs lielajiem izmēriem ir ražotne Velme. Ja? Un mums vairāk nav, kur iegādāties drēbes. Pat man nav, kur iegādāties drēbes. Ja? Es tiešām, vai ne? Un jāsaka, ka tā ir problēma. Jo neskāpēc visu uzskat, ka tad, ja sievieti ir mazlietiņa tāda kā es un sver vairāk stipri nekā tu, Jā, ka viņai ir jāstaigā tikai melnās vai tumšs brūnās maisos, sasietos ar bantīti ap kaklu un vispār jāizskatās pēc šausmām. Un nevēli tā nav, un nemaz neceriet. Nu, un tad tas beidzamais jautājums būtu pilnīgi loģisks, vai šāda veida pasākums varētu būt arī stiprajiem dzimumam? Tā. Nu, ja man tagad pēc šī raidījuma noskatīšanās atsauksies kāds alus mecenāts, kas uzņemsies alus puncīšus mūsu džentlimeņiem, kādu nav mazums, ja sponsorēt, nu, es nezinu, neesmu gatava, jā, bet uz šo pasākumu man jau pieteicās no citām valstīm. Es nezinu, kas būs tālāk. Fināls šim konkursam pilnība būs 20. novembrī Vecrīgā klubā Burleska. Viņš būs apmeklējams. Ja pasākums, jā, un, protams, neviena no dalībniecēm nav nekāda profesionāla, jā, tas ir ļoti dažāds kontingents, jā, un ja piedzi bērnu māmiņa ir blakus tur floristei, un tas viss kopā, es domāju, tas ir ļoti interesanti.